Re, viss ēters ir te! Būs jāmeklē jauns konkurences sargs Latvijā. Negaidīti par amata pamešanu paziņojusi konkurences padomes vadītāja Skaidrīta Ābrama. Viņa darbu atstās 15. aprīlī. Padomes darba pāraugošais ministrs apgalvo, ka šāds Ābramas lēmums bijis negaidīts. Taču viņas atlūgumu pieņēmis un vairāk stāstodīt Kreinberga. Ekonomikas ministrijā konkurences padome Skaidrīta Ābrama vada jau 8. Gadu un 2. Termiņu pēc kārtas, un tādēļ šo pēcpusdienu izskanējusi ziņa par viņas atlūgumu bija pārsteigums, taiskaitā arī ekonomikas ministram. Viņa pati mums to skaidroja ar Ziemassvētku pārdomu sekām, arī par to, ka konkurences padomei ir niecīgs finansējums, ļoti liels darba apjoms un pastāvīgi trūkst aptuveni 10 darbinieku. Lūk, Skaidrītas Ābramas komentārs. Droši vien, ja es esmu pastrādājusi, es esmu noguras. Neapšaubām darbinieku mums arī pietrūkst. Tas saistīts ne tikai mani, bet ar ļoti daudziem arī iestādes vadītājiem, ja kuriem jārisina kapacitātes jautājumi. Un, protams, ka tas nav vienkārši nevienai drošiem valsts iestādi, izņemot tās bagātās, ja mēs tā varam runāt. Jā. Bet, ko es gribu pateikt, 8 gadi, tas ir daudz manā skatījumā. Vai tas varētu būt saistīts ar kādu politisku spiedienu, piemēram, saistībā ar to, ka jūs nepieļāvāt atkritumu monopolu izveidošanos Rīgā, vai ka jūs vēršāties pret kartaļiem būvniecībā, vai saistībā ar kādu citu iemeslu jūsu profesionālajā darbībā? Nē, absolūti nav bijis nekāds spiediens. Godīgi sakot, man liekas, ka mūsu iestāde pa šiem gadiem arī iegūst tādu reputāciju kā ļoti neatkarīga, atvērta, bet arī uzticama tirgus dalībniekiem uzņēmējs. Pat nevar iemeties, ka kāds varētu sākt mēģināt izdarīt spiedienu. Ko jūs darīsiet tālāk vai iesiet politikā? Es pusgadu atpūtīšos. Tas ir mans vienīgais šobrīd tuvākais plāns, jo pēdējā man darba diena 15. aprīlī, un tad nāk skaistā vasara, un vienreiz es arī gribu izbaudīt. Tāpat kā studiju laikā, ko nozīmē vasara, saule un ūdens, un tad jau redzēs, jā, kā būs tālāk. Konkurences padomes vadītāji atzīst, ka sadarbība ar ekonomikas ministru viņai esot laba un telefoniski to mums apstiprināja arī ministrs. Un ja cilvēks tiešām vēlas atstāt amatu, nu, man nebūtu tāds, kā teikt, represīvs veids jāiet tur, kad nu, par spīti un par varu viņa jāpatur amatā, ja cilvēks pats vēlas atstāt. Es domāju, ka ja viņi vēlas atpūsties, tad katrā ziņā es viņai novēlu arī patīkamu atpūtu un katrā ziņā veiksmi jaunos izaicinājumos. Skaidrīta Ābrama saka, ka viņa turpinās pildīt savus darba pienākumus vēl līdz aprīlim. Savukārt ekonomikas ministrs ziņo, ka tiks rīkots jauns konkurss uz konkurences padomes priekšsēdētāju amatu. Modita Krenbēga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.